Labdien! Esmu Zemesardzes kibera aizsardzības vienības komandieris majors Ronalds Mandels, un šodien es jums pastāstīšu, kā pasargāt sevi no izspiedēja vīrusa. Tad izspiedēja vīrusa ir vīrusa, kurš inficē jūsu datoru, serveru vai kādu citu iekārtu, kur jūs ikdienā lietojat. Un pēc tam tiek no jums pieprasīti, tad jūsu dati tiek nobloķēti un jūs viņiem netiek klāt. Un pēc tam no jums tiek pieprasīts izspiešanas kaut kāda summa, lai atgūtu atpakaļ tos datus, kuri šobrīd jums nav pieejami. Tad kā rīkoties, lai nenonāktu šādā situācijā? Pirmais, kas ir jādara noteikti, ir jāpievērš uzmanību e-pastiem, kur jums ir atsūtīts kaut kāds links vai pielikums, kur jums steidz un ātri uzklikšķināt un kaut kādas darbības veikt. Noteikti lēnām izējiet cauri un paskatieties, vai tiešām tas ir ticams e-pasts, kas jums ir sūtījis šādu informāciju. Nākamā lieta, ko jūs varat izdarīt noteikti visām tām attālinātām pieejām, kuras jūs izmantojat gan bankām, pieslēdzoties bankai, gan arī e-pastiem, noteikti uzlieciet savu drošas garas paroles, izmantojot gan simbolus, gan lielos mazos burtus, gan cipars, kā arī veicēt regulāri savas programmatūras atjaunošanu un ieteicams būt arī regulāri veikt tātad jūsu datu kopijas taisīt, lai pasargātu sevi šādā situācijā. Ko tad darīt, ja jūs jau esat kļuvusi par šādu upuri? Nekādā gadījumā nemaksāt izpirkumu maksu, jo pastāv risks, ka ļaundars jau ir izveidojis arī kopiju, un pēc samaksāšanas viņš pieprasīs vēl lielāku summu, tā kā nekādā gadījumā nevajadzētu maksāt šo. Ja gadījumā jūs jau esat to izdarījuši un samaksājuši, tad noteikti jums vajadzētu informēt valsts policiju par šādu gadījumu, izstāstot visas detaļas, kā tas notika, kā arī nekavējoties informēt arī savu banku. Tad, kad jūs aizvedīsiet datoru pie kāda speciālista sev uzticam, noteikti vajadzētu pilnībā pārinstalēt visas programmas un noteikti vajadzētu veikt tādu nelielu analīzi, lai saprastu, kā tad šis vīrus jūs datorā nokļuva ar mērķi, lai jūs šādā situācijā nenonāktu atkārtot.